Rebaltika Twitterī pēta to, kā kurš uzvedās un ko kurš runā. Citēju. Tas ir mazāk nekā 1% no Latvijas Twitter lietotājiem, taču viņi ir tik agresīvi un skaļi, ka apklusina citādi domājošos. Interesanti, ka šis ir lielisks, progresīvo un visu viņu līdzgaitnieku raksturojums. To nav daudz, tie ir skaļi un agresīvi. Palielam dzīvojās tikai Twitterī. Bet tiem pārmetumu no Rebaltika nav. Var stāstīt par izdomātiem genderiem, interpretēt Izraels un Palestīnas vēsturi, neveidot diskusiju par klimata problēmām un Latvijas lomu tajā, vienpusēji paust problemātiskos jautājumus par pilsētas vidi, dzimuma balstītos stereotipus un citus tikai viņiem nozīmīgas problēmas. Rebaltika uzņemās viedā lomu, kurš nosaka, kam ir emocionāli, saturisti un lingvistiski pareizi pausts viedoklis, bet kam ir jāpaklusē, kā arī rosināt kā tos, kuri neprotās sodīt. Kādreiz to sauc par cenzūru, tagad cīņu ar naida runu.